Iecavā sākta 20. Gadsimta sākumā būvētās grāfa Pālena bibliotēkas ēkas rekonstrukcija. Tas būvniekiem vienlaikus ir gan grūts, gan interesants uzdevums. Darba gaitā citais cita atklājas gan vēsturiskas liecības, gan senās būvniecības principi. Līdzās senajai ēkai tiek būvēta arī piebūve, kas kompleksā veidos jauno Iecavas mūzikas un mākslas skolu, kas iecavniekiem gan izmaksās aptuveni 2 miljonus eiro. Stāsta TV Spektrs. Vairāk nekā 100 gadus senajā bibliotekas ēkā, kas ir viena no retajām grāfa Pālena Iecavas mūžas kompleksa ēkām, kas saglabājusies līdz mūsdienām kopš pagājušā gada nogales rosās būvnieki. Būvdarbu vadītājiem Ieceva ir dzimtā pilsēta, un viņš atceras, ka jau kopš bērnības šī ēka pievilkusi kā magnēts, bet arī tagad atklājumu netrūkstot. Viens no tādiem – balsta kolona. Šitais te, kad ir Krups firma, tas ir kniedēts no tiem laikiem. Mēs šito atstājām, notīram. Izdevies atrakt arī vēsturisko pagrabu, kas gan tiks iekonservēts, un vītņu kāpnes, pa kuram varēs staigāt arī nākamie iemītnieki. Bet lielākais pārsteigums sagaida ēkas trešajā stāvā. Tāds betons, man liekas, es pirmo reizi pārredzu vecās ēkās. Kad ir konstrukcijas taisītas un betonēts ir praktiski gan griesti, gan grīda, dubultā grīda ir uzbetonēta. Tāda mūsu laikos nekur netais, un diez vai kaut kur Latvijā varbūt tā ir uztaisīta. Celtnieku uzdevums gan nav tikai atjaunot senu ēku, turpat blakus slējas jauna piebūve. Abas ēkas tiks savienotas ar centrālo ieeju, kas simboliski nozīmēs pārēju no senatnes uz mūsdienām. Iecerība ir tāda, kad šo seno vēsturi izveidosim kādu ekspozīciju, lai bērni zina, kur viņi mācās, lai bērni zina savas saknes, kā saka, lai bērniem ir iespējas arī varbūt vēl dziļāk, vēl tālāk interesēties un pētīt vēsturi. Tā kā es domāju, tas ir ļoti labs savienojums. Jaunie ēkas saimnieki būs Iecavas mūzikas un mākslas skolas vairāk nekā 130 audzēkņi, kuru rīcībā tagad būs 28 klašu telpas, bet vēsturiskajā korpusā paredzēta koncertu zāli un izstāžu zāli. Apjomīgais objekts, kur izmaksas ir apmēram 2 miljoni eiro, tiek būvēts par pašvaldības līdzekļiem un tiks pabeigts līdz šā gada rudenim. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.